Jā, tas, ko pie kā mēs šodien varētu apstāties mūsu samērā ierobežotajā laikā, ir, ka mēs palūkosimies, kā mūsu zināšanas par eneagramu un mūsu, varbūt, izpratne par to, kas tā ir, var palīdzēt mums daudzās citās lietās, kā tikai sevis pazīšanā vai citu cilvēku saprašanā. Un tāpēc tas pirmais jautājums vienkārši, vai es tā uzreiz saprastu, cik no jums ir pazīstami ar šo eneagrammas konceptu, proti netik daudz, vai jūs zināt, pie kura rakstura jūs piederat, bet vai jums ir pazīstams viss šis eneagrammas stāsts? Varbūt jūs pats liet rokas, kuri to pazīst. Daļa, lielākā daļa pazīst, tiem noteikti būs vieglāk sekot līdz tam, ko es jums stāstīšu. Tiem no jums, kas varbūt to vēl līdz galvam nepazīst, tas būs tāds iedvesu motivācija to iepazīt. Līdz šim visos semināros un visās lekcijās, kur mēs esam pieskārušies eneagrammai, mēs esam par to runājuši kā par tādu modeli vai karti, kur attēlo deviņus, jā, var teikt, teorētiskus raksturus. Un šie raksturi ir veidojušies katrs ap atsevišķu dziļumgrēku vai, teiksim, kaut kādu cilvēku pamatu problemātiku. Kā zinām, tad agrīnie tūkstneši tēvi ir definējuši šādas dziļumgrēks vai šādas pamatu problemātikas vai kaislības kā deviņas. Un tad, nu, kura no šīm pamatu problemātikām kļūst cilvēka pirmajos dzīves gados vai varbūt pat pirmajos mēnešos vai vispār tādā bērnu vecumā, kur no šīm pamatu problēmām kļūst par to veidu, kā bērns izvēlas pārdzīvot vai izdzīvot savas dzīves kādas pirmās grūtības. Ap šo te pamatu problemātiku arī pamazām veidojas tā cilvēka raksturs. Un tāpēc arī agrīnie tūkstneši tā vienmēr teica, ka visos cilvēkos ir, protams, sastopami visi šie deviņi dziļumi grēki vai šīs deviņas kaislības, bet vienmēr viena no tām ir dominējošākā vai tāda kā redzamākā. Un tāpēc arī ir svarīgi saprast, kura no tām tā ir visām deviņām, jo tad mēs varam ķerties klāt pie tā, vai mēs kaut ko ar savu iekšējo pasauli darītu. Un kā mēs to zinām, tad lūk tas, kas palīdz man nonākt pie tā, kas ir mans dziļumgrēks, ir šie te deviņi raksturu apraksti, kas ir izveidojušies no 20. Gadsimta vidus un joprojām tiek veidot, un tas darbs jau joprojām turpinās. Un ja es sevi vairāk identificēju ar vienu no raksturiem, tad es varu apjaust, kas ir tas, kas man tādi ir veidojis, un redzēt to destrukciju, kas man ir veidojis, un tajā pat laikā arī ieraudzīt šīs destrukcijas otro pusi, to dāvanu vai to iespēju, par kādu cilvēku es varu kļūt vai par kādu Dievs mani grib veidot. Tātad līdz šim mēs esam vairāk par eneagramu runājuši kā par tādu cilvēku raksturu karti, kas attēlo dažādas cilvēku raksturus. Un, protams, ka es jūs aicinu vienmēr palikt pie tā, ka tā ir karte, nevis realitāte, jo karte mums palīdz orientēties apvidū, bet realitāte ir pavisam kaut kas cits. Cilvēki ir realitāte, eneagrama ir karte. Un tāpēc arī līdz zināmam brīdim karti mums palīdz, lai mēs saprastu, kur mēs esam un kur mums jānokļūst. Bet, protams, mums ir jāatcerās, ka katrs cilvēks ir unikāls un oriģināls, un cilvēki nav iedavām deviņās atvilknītēs vai deviņās kastītēs. Un tāpēc arī tas, ko es esmu arī agrāk teicis, ka nebūtu pareizi teikt, ka es esmu ceturtais vai es esmu pirmais vai es esmu piektais, bet es piedaru pie šī te rakstura, es ar viņu vairāk identificējos, bet es esmu, protams, kaut kas unikāls un neatkārtojams. Tomēr tad, kad, jā, nu, tiksim tā,
no 20. Gadsimta vidus eneagrāma ir vairāk veidojusies kā tāda cilvēka rakstura, tipoloģijas, apraksti, cilvēka raksturi, bet tad, kad eneagrāmas simbols pirmo reizi ienāca Eiropā caur tādu, varbūt, kaut kur jau dzirdētu garīgo mekvētāju Georgu Gurdžijevu, kurš faktiski bija tas, kurš ieveda šo simbolu 20. Gadsimta sākumā tādā Eiropas intelektuālajā vidē, tad viņš nerunāja par eneagramu kā par raksturiem, jo toreiz tie raksturi vēl nebija izstrādāti, bet viņam eneagrama bija, eneagramas simbols, viņam bija kā tāds tēls, ar kuru palīdzību var izskaidrot dažādus procesus cilvēku dzīvē, pasaulē, kosmosā un tamlīdzīgi. Citiem vārdiem sakot, viņš redzēja eneagramas simbolu kā kaut ko tādu, kas ir nevis statisks, bet dinamisks. Un, protams, ka šī dinamika arī parādās tur, kur mēs par to runājam kā par raksturiem, jo mēs, tas uzdevums nav mums katram sevi ierindot kādā eneagramas punktā vai kaut kādā eneagramas kastītē, bet redzēt, kā notiek šī korelācija, kā notiek šī miedarbības ar dažādiem raksturiem. Un patiesībā vienmēr bija uz mazliet tā diskusija, kas tad eneagrama ir, vai tas ir tikai tāds models, kas apraksta raksturus, vai arī models, kas apraksta procesus. Un pēdējos gados, pēdējos faktiski 20 gados, tādi varbūt daži vācu psihologi, no viņiem var visvairāk izcelt tādu Klausbernu Volmāru un jo īpaši Arno Kolhofu, viņi ir izstrādājuši tā saucamo eneagramas procesa modeli. Eneagramas procesa modelis, kas ir viens no ļoti interesantiem rīkiem, kādā veidā mēs varam risināt dažādas problēmas, grūtības, apzināties, kurā kaut kādas problēmas punktā mēs atrodamies, kas mums ir vajadzīgs, lai mēs tiktu tālāk. Un faktiski līdz ar to tie 9 eneagramas punkti, tātad no 1 līdz 9, tie kļūsta par tādām kā stacijām mūsu braucienā cauri kaut kādai problēmai vai kaut kādam izaicinājumam vai kaut kādam mūsu dzīves uzdevumam. Kad es mēģināju kaut kā tā iztēloties to, tad es varētu teikt tā, ka ja mēs iztēlojamies šo te, un tajā zīmējumā to var labi, tas mums palīdz, ja mēs iztēlojamies šo eneagramas simbolu apli kā tādu cauruli, kā tādu apļu veida cauruli, un tad rodās kaut kāda problēma, un mēs gribam šo problēmu, šīs problēmas risinājumu meklēt tajā eneagramas, ar eneagramas rīka palīdzību, tad rodoties kaut kādai problēmai, mēs uzreiz esam tajā caurulē iekšā, un sākas neizbēgams process uz priekšu pa šo cauruli. Varētu teikt tā, ka viens, kas man patīk, ka šis eneagramas rīks kā procesa modelis, viņš paredz, ka katrai problēmai ir risinājums, nav tāda problēma bez risinājuma. Jebkuram procesam pastāv iespēja noslēgties, iziet cauri visiem šiem posmiem un nonākt atkal pie beigām vai kas ir patiesībā jauns sākums. Un kas, manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka mēs šajā caurulē esot, mēs tomēr mēģinām kaut kā saprast, kas mums var palīdzēt doties pa to uz priekšu, vai ne? Un stāsts ir tā pavisam vienkāršot, ir tā, ka katrs eneagramas punkts ir tagad tāds kontrola punkts. Jūs esat piedalījušies orientēšanās sacensībās, tad jūs apmēram varbūt varat iedomāties, ka lai tu tiktu uz priekšu, tev ir jāšķērs jau vairāk kontrola punktu. Un katrā šī eneagramas punktā, ko mēs pazīstam kā šo eneagramas raksturu, piemēram, pirmais raksturs vai otrais vai trešais un tamlīdzīgi, ir tā, ka tas, kas, ja tajā punktā
mēs iestrēgstam tajā, kas ir šī te rakstura dziļumgrēks. Mēs iestrēgstam tajā caurulē un varbūt pat mirstam un nekur uz priekšu netiekam. Bet cauri šim punktam mēs varam tikt ar to, kas ir šī rakstura dāvana vai šī rakstura nobriedusī kvalitāte. Un šie eniagrammas punkti atspūguļo to, kādā veidā mēs nonākam līdz galam, līdz mērķim, līdz problēmas atrisinājumam. Nu, par piemēru, mēs varam teikt tā, ka kamēr problēma nav, konkrētā problēma nav, mēs atrodamies pašā augšā, kur ir devītais raksturs, kurš ir miera nesējs, viņam ir laba, kā ir, viņam nevajag neko mainīt, ir ļoti jauki, patīkami, skaisti. Un piepeši kaut kas notiek, kaut kas viņu nabagu pamodina un rodās kaut kāda problēma. Un problēma jau nerodās bieži pat no sevis, bet problēma rodās tad, kad mēs sajūtam, ka ir nepieciešams kaut kādas pārmaiņas. Jo runa ir par to, ka mūsu dzīvē piepeši kaut kas ilgaužās un mūs pārņem neapmierinātība ar to, kas ir. Un ar to jau mēs esam pie šī pirmā punkta, pie šī pirmā rakstura, jo pirmo raksturu raksturo spēja redzēt to, kas ir slikts, kas ir, kur ir trūkums, kur vajag kaut kādu papildinājumus un tamlīdzīgi. Un mēs dodamies tālāk šajā te mūsu kaut kādā, nezinu, pārmaiņu procesā. Varētu teikt tā, ka tātad katra eniagrammas rakstura dziļumgrēks ir tas, kas apdraud mūsu virzīšanos uz priekšu. Nobriedušie aspekti palīdz mums šo, pa šo ceļu iet tālāk, konkrēto punktu šķērsot un nonākt līdz nākamajam. Un procesa noslēgumā uzvarētājs ir nevis tas, kurš ir pēc iespējas ātrāk veicis to ceļu, bet gan tas, kurš ir nobraucis pēdiņās pēc iespējas mazāk attālumu šajās orientēšanās sacensībās. Proti, viņš ir nevis sācis mētāties turp un atpakaļ un kaut ko izlēmis un kaut ko iedomājies par esošu, kas vēl nemaz nav, un sācis turp to simbolu tur mētāties, bet viņš ir cītīgi, mierīgi šķērsojis punktu pēc punktam un nonācis līdz galam. Interesanti ir tas, ka šajā modulī tie punkti, kas atrodās simbolu labajā pusē, pirmais, otrais, trešais, ceturtais, šis te ir kādas problēmas risinājumu meklēšanas ceļš. Šajā posmā mēs joprojām meklējam risinājumus un mēs izejam cauri procesam, pie kura mēs kuram noslēdzoties, mēs esam gatavi spert, mēs esam gatavi pieņemt lēmumu, kas man ir jādara. Jums ir kaut kāda problēma, kas man ir jādara, vai es viņu risināt. Un savukārt kreisā puse, 5, 6, 7, 8, šie te punkti, viņi jau ir īstenošana, realizācija, risinājuma, teiksim, jau iemiesošana. Un kas ir ļoti interesanti, tad lūk, šeit savukārt, starp 4. Un 5. šajā modulī ir grāvis. Un tas vienmēr ir ļoti interesanti, ka tātad pretī 9. Nav nekāds cits punkts, un citos senākos eniagramma simbolu zīmējumos ir tā, ka patiesībā te tā riņķa līnija nemaz nav kopā. Un tāpēc, tad, kad vai tu tiktu pie darbības, tev ir jāvec pāri šim grāvim un jātiek uz tā 5. Punkta. Bet es par to vēl stāstīšu, tas mums būs vairāk saprotams, kad mēs pie kaut kādu praktiskāk pieķersimies. Nu jā, un vēl ir tas, ka punkti 9, 3 un 6, kur ir tas trīs stūris, tiešajā modelī ir tā saucamie šoka punkti. Jo tu viņi slēp sevī tādu pārsteigumu brīdi vai tādu izkustināšanas brīdi, vai tu, kas tevi izkustina no tā, kur tu esi, un tu vari ietekalt tā.
Mēs arī mazliet praktiski mēģināsim saprast, ka, ko tas viss nozīmē. Mēs ņemsim vienu bībeles notikumu, kuram mēs iziesim cauri šī procesa modeļa gaismā un arī vienu tādu gadījumu. Bet katrā ziņā tas, ko es esmu arī sapratis un pieredzējis, ka šo te modeli var izmantot jebkuras konflikta situācijas, jebkuras problēmas, vai tie ir kaut kādi ļoti banālas lietas, ikdienas kaut kādi konflikti, bet arī tie var būt tādi dziļa esības jautājumi, globālie pasaules jautājumi, kurus mēs arī varam apskatīt ar šo te. Šis modelis kā tāda matrica, ko tu uzliec virsū, vienkārši kaut kas notiek, tu nesaproti kaut kāds bardaks, tur neviens neko nesaprot, kas notiek, tu paņem šo modeli, uzliec virsū un piepieši tu redzi kaut kādas kopsakarības, tu piepieši redzi, aha, skaidrs, mēs esam tikuši līdz šejienē. Mums aizmugurē tas. Tagad mums vajag šito, un tagad mēs darām tā. Tā pamatdoma ir tāda, ka, piemēram, vai tu tiktu uz nākamo punktu, tev palīdz šīta rakstura nobriedusī kvalitāte. Nu, par piemēru. Pirmajam raksturam dziļum grēks, kā mēs zinām, ir dusmas, un te viss iespējas ir palikt dusmās, ka ir šī problēma. Tu esi neapmierināts, ka ir šī problēma, vispār vēl ir citas problēmas, un tu kļūsti ļoti dusmīgs un nikns, bet ar to tu tālāk netiksi. Vai tu tiktu tālāk, tev ir nepieciešams tā kā dezidentificēties no savām dusmām, pieļaut viņas, bet nevis izmantot viņas kā galveno dzinēju spēku, bet ņemt tā pirmā rakstura nobriedušo kvalitāti, kas ir tāda kā atvieglojoša nosvērtība. Tu esi nevis, nezinu, tāds satraukts un dusmīgs par visu, kas ir, bet tu saproti, ka okay, ir kaut kādas nepilnības, par viņām mēs varam dusmoties, bet principā pasaulē tomēr plus mīnus visi kārtībā un nu, tikai šīta problēma, kurai es tagad stāvu priekšā. Un man ir iekšēja nosvērtība, un es tieku klāt jau pie otrā punkta, kur savukārt ir, ka es mēģinu definēt, kas ir tie uzdevumi, kas ir tās, ko es varu darīt, kas man ir jādara tajā. Nu, lūk. Bet ķersimies pie lietas, mēģināsim iziet caur šiem visiem 9 punktiem, un jūs redzēsiet, es jums neko apsolīt nevaru, dzīvi varbūt tas neatviegos, bet tas varbūt iedos jums tādu izjūtu, ka eneagrama var kalpot arī ļoti praktiski mūsu dzīves izprašanas mērķiem. Nu, tātad devītais raksturs vai pati šī simbola augša, devītais punkts, viņš ir tāds divējāds. No vienas puses tajā vienmēr nokļūstam tad, kad jau process ir noslēdzies. Kad lieta ir atrisināta, mēs tur esam jau tagad mierīgi, mums vairs tā problēma nav. Un tajā pat laikā tas brīdis nekad nav ilgs, jo tur priekšā vid, ka tomēr šī pasaule nav pabeigta. Devītais punkts, devītais raksturs ir tas, kurš saka, lūk, es esmu vienots ar visu, tas ir kaut kas sākotnēs, tā ir nekā nedarīšana, tur valda miers, iepriekš sasniegtais mērķis ir integrēts dzīvē, bet tu jau skaties tālāk. Tev pretī nāk kādu jaunu uzdevumu. Un devītais punkts vienmēr ir tāda švunkāšanās starp iemikšanu un starp pamodinātību. Un tāpēc arī cilvēki, kuri pieder pie šī rakstura, viņiem iekšēji vienmēr jācīnās par to, vai viņi palikt nomodā. Vai viņi nenoguļ to, kas viņus sauc uz priekšu. Un tas ir tas punkts. Kādinājums, tad, kad tu esi šajā punktā, tad, kad liekas, ka viss ir atrisināts, lietas varētu palikt tādas, kāds viņas ir, neko nevajadzētu mainīt, viss ir ļoti labi, neko tad te vairāk var mainīt, viss jau ir izdarīts. Tas kādinājums ir, ka mēs nonākam tādā ļoti stoiskā dzīves pozīcijā,
un nonākam pie tāda apavam secinājuma, ka principā lietas jau var palikt tādas, kāds viss ir. Nu, kāpēc mums kaut ko jāmaina? Nu, jo te mums nevajag neko mainīt. Piemēram, nezinu. Dievkalpojuma kārtība ir tāda, kā ir. Paliksim pie viņas uz turpmākajiem 673 gadiem, vai ne? Mums tas nav nepietiekami, viss ir normāli, viss ir ļoti labi. Un patiesībā tas ir tas brīdis, kad izredzētā tauta negrib iet uz priekšu. Viņa grib palikt tur, kur ir. Tas ir tas brīdis, kur Pēters ar Jānu gribētu celt to būdiņu apskaidrības kalnā, vai nekur viņi ar Jēzu bija uzkāpušo. Kāpēc kaut kur jāiet? Te mums jau viss ir. Un beigu beigās tā ir nevis kaut kas ļoti pozitīvs, bet tā ir nevēlēšanās sekot Dievam, nevēlēšanās mainīties, pārvērsties, tā ir sevis aizmiršana, un sekas tam ir, ka tu kļūsti kūtrs, un tu vairs nespēji identificēt tās pārmaiņas, kuras tevi sauc uz priekšu. Devītais punkts mani iemicina. Tas ir tāds miega punkts. Tajā pat laikā tas ir brīdis pirms iespējas, kad tu pamosties. Un saproti, ka pasaulē nekas nav pabeigts, ka visur ir vajadzīgs pārmaiņas, un tās nekad neapstājās. Tāpēc tas risinājums šajā punktā ir, ka tas ir arī pamošanās punkts. Ir jāizraujās no tā iekšējā miera un jādodās pretī jauniem izaicinājumiem. Šīta devītā punkta, tad, kad tu esi tajā devītajā punktā, tad tā ideja ir tāda, ka tev ir jājūtas īstais brīdis, un tev īstajā brīdī ir jārīkojas. Tajā piemērā, par kuru mēs es arī varbūt mēģināšu uzreiz, vai jums būtu skaidrība, par ko mēs runājam, tajā piemērā praktiskajā, tas piemērs ir tāds, ka kad vīram un sievai ir, nu jā, viņi dzīvo kopā, un viss ir labi. Viss ir labi, viņi ir apmierināti ar dzīvi, nekas nenotiek, un viss ir skaisti. Un tad piepeši vīrs atopās un saka, ups, manai sievai nākam nedēļa dzimšanas diena. Vairs nav viss tik skaisti. Izrādās ir pamatīgi problēma, jo viņai nākam nedēļa dzimšanas diena, kas nozīmē, ka mēs apveram, ka kaut kas nav kārtībā, ir nepieciešams kaut kādas pārmaiņas, un vai nu tā ir problēma, ka tiešām tā ir tik triviāla par dzimšanas dienu, vai nu tas ir kaut kāds projekts, kas piepeši, tu saproti, ir kaut kāda trūkums, ir kaut kāda vajadzība, ir kaut kāda nepilnība, ir jāmaina likumi, ir jācīnās par kaut ko. Nepieciešams ir pārmaiņas, nepieciešams uzlabojums. Un tas ir tas, kas bieži vien ir tik ļoti svarīgs, ka tu jūti, ka kaut kas nav kārtībā, un tev vajag būt tik kaut kāda miglainas priekšats par to, ka tas tā kā tāds naivums, tāds impulss, ka vajadzētu kaut kā citādāk, bet mēs jau īsti nezinām kā. Un tā izjūta, ka kaut kas nav labi. Varētu teikt, tad, kad tiek radīts cilvēks, un kad Dievs vienā brīdī konstatē, ka cilvēkam nav labi būt vienam. Tas ir tas brīdis, ka kaut kas nav labi, bet kas īsti nav labi, to nevar vēl īsti saprast. Varbūt mēs varam darīt tā vai tā, radīsim dzīvnieks, un beigās saprot, ne, ka tomēr tur jārada kaut kas cits no tās Ādama ribas. Bet tas ir tā sākotnējā vīzija, ka tu saproti, ka kaut kas nav labi, un, bet ja tā vīzija nav, tad tu arī nekad nenonāc pie tām pārmaiņām. Tāpēc tie sākumi vienmēr ir tādi ļoti iracionāli, varbūt pat neiespējami. Un tāpēc te ļoti noder tā rakstura kvalitāte, kas ir pirmajam raksturam, ka viņam ir spicis antenas uz to, ka kaut kas nav kārtībā. Viņš uz visu lūkojās kritiski, un viņš spējīgs ir nosaukt vārdā tas, kas trūkst. Tāpēc neprasiet pirmajam raksturam, lai viņš saka, cik jūs esat labi, viņš pateiks to, kas jums trūkst. Un tieši tas jums arī trūkst. Tā problēma ir, vai tas kārinājums ir, ka tu pārāk ļaujies dusmām un neapmierinātībai. Šim pirmā rakstura dziļumgrēkam tas tev pārņem par daudz, un tu nespēji redzēt to lietišķo objektīvo soli, ko tagad darīt tālāk.
Un bieži vien var gadīties, ka tu paliec šajā pirmajā punktā un iekrīti neapmierinātībā, rezignācijā, tev rodās tāda melbalta vērtējuma par visu, kas ir. Tu sāc izteikt priekšvaicīgas apgalvojumus un faktiski tu bloķē kaut kādu lietišķu, sadarbīgu virzīšanos tālāk uz priekšu. Tātad tas uzdevums ir pirmajā punktā, tu atstāj dusmas malā, tu pieņem, ka principā lietas ir normālas un kārtībā, un tu sāc meklēt pareizās izvēles. Un tad, kad mēs sākam meklēt pareizās izvēles, vai mēs sākam dziļāk problēmas mēģināt saprast, kas tieši nav kārtībā, kur ir tās problēmas, tad mēs jau esam nonākuši otrajā punktā. Otrais punkts ir analīze par to, kas īsti ir vispār šī par lietu. Kā mēs zinām, otrais raksturs ir ļoti aktīvs, viņam ir spicis antenas uz to, ko citiem vajag, viņš spēja lietas apskatīt no daudzām pusēm, reaģēt, un tieši tas te ir vajadzīgs. Mums ir savu problēmu jāpaņem un jāapskatās no visām pusēm, jāmēģina saprast, kas tieši nav kārtībā. Un šajā otrajā punktā arī vai nu mēs nonākam pie tāda aplams vajadzēna, ka tikai mēs esam vienīgie, kas spējam to problēmu saprast, vai arī mēs atveramies uz ārpusi un saprotam, ka mums ir ierobežotas iespējas saprast visu, mums ir vajadzīgi palīgi, un tas tieši ir tā otrā problēma, viņa dziļumgrēks ir lepnība, kura saka, es varu pats, man nevienu palīgu nevajag, es pats vislabāk zinu, ko citiem vajag, man nevajag ne Dievu, ne citu cilvēku, es pats esam pietiekami spēcīgs, un tā ir tā lepnība, kas vienmēr bloķē ārējos impulsus, tā vienmēr bloķē ārējās iespējas, jaunas idejas, jo es esmu tik gudrs, es esmu tik varošs, ka manam ego neko nevajag. Un tas ir tas kārdinājums šajā otrajā punktā, palikt pie šīs lepnības un netikt tālāk. Pa to dzimšanas dienu varētu teikt tā, ka te ir tas brīdis, kur šis vīrs ir nomierinājies no tā, ka viņš ir aizmirst to dzimšanas dienu, viņš sāc mierīt tagad domāt, ko es vai tagad daru, vai ne, un viņš ir apsver visādas idejas un neko nevar izdomāt. Tā vietā, lai viņš saka, nu tad es neko nedarīšu, un tad vai viņi pat nopērk kaut ko sev. Viņš tomēr izraujās uz ārpus un saka, bet varbūt ir kādas idejas kādam manam draugam, vai kaut kur es varu kaut ko ieraudzīt, vai kaut kur esmu kaut ko lasījis. Tiksim, tas brīdis, vai tu tikt pie tā risinājuma, tev ir jāsaprot, ka tu neesi visa avots. Un tad jau mēs nonākam pie tā trešā punkta, pie trešā enegrāmas rakstura, tad, kad mēs esam pieļāvuši to pazemību, ka es saprotu, ka es neesmu šis esības centrs, bet man ir vajadzīga palīdzība no ārpuses, man ir jāgaida palīdzība no ārpuses, es jau esmu nonācis pie tā trešā punkta. Un tas ir tas pirmais, varētu teikt, tas šoka punkts, jo tajā problēma risinājumā es nonāku pie tā, ka es pats nevaru viņu atrisināt. Un man ir vajadzīgs impulss, ārējs impulss. Kaut kam jaunam ir pie mana apvāršana jāparādās, un man skats ir jāpapvašīt. Un šis ārējais impulss varbūt arī kaut kas ļoti vienkāršs. Tu vari iet pa ielu un piepeši ieraudzīt kādu uzrakstu, vai tu vari lasīt grāmatu un izlasīt kādu teikumu. Vai arī kaut kāda īpaša vieta, kur tev rodās impulss, kur tev vispār rodās idejas. Piemēram, es esmu ievērojis, ka man ļoti kaut kā patīk rakstīt sprediķis kafēnīcās. Tur man rodās impuls kaut kādā veidā. Sēžot, piemēram, mājās četrās sienās, kur viss ir nekustīgs, kaut kā tie impuls netik labi rodās. Bet tādā vietā, kur viss ņirb un ir cilvēki un ir trokšņi, un es to zinu, un tāpēc es zinu, ka, ja man vajag kaut ko izdomāt, man ir jāiet tādā vietā, kur tie impulsi rodās. Un te ir tas stāsts, ka tajā trešajā punktā, kad tu esi nonācis pie secinājuma, ka
Tātad nevienu problēmu cilvēks nevar atrisināt viens pats. To es būtne, kam ir jāsadarbojās ar ārpasauli. Un tev ir vajadzīgi šī ārējā impulsa. Un tas risks šajā punktā ir tāds, ka tu sāc sekot nepareizajam impulsam. Un tu nepamanīji to impulsu. Jo kaut kas tevi noved no ceļa, un bieži vien tā ir tā dārišķība. Jo trešām punktam vai trešām raksturam, tā viņa dziļuma grēks ir, nu, dažādi to ir mēģināts tulkot un mēģināts izteikt. Es šobrīd esmu nonācis, ka varbūt viens no vārdiem, kas varbūt to vislabāk pasaka, ir mānīšanās. Mānīšanās. Tas ir tā dziļuma grēks, kurš tev liek iztēloties lietas gan labākas, gan savādākas nekā tās ir, ar to tu apmāni sevi. Un tad, kad tu kaut kādu problēmu vai projektu vai kaut kādu lietu esi atvēris ārpasaulē, kaut gan šis projekts vēl ir ļoti tālu no piepildījuma, pastāv risks, ka tu tagad daudz enerģijas iegūdīs tajā, vai radītu šim projektam tādu pēc iespējas labāku ārēju tēvu. Un ejot tajā virzienā, mēs varam nonākt pie tā, ka mēs faktiski tu vispār to visu lietu nododam, un mēs veltam visu enerģiju tikai uz iepakojumu. Un tas mums paši, mēs paši sev apmānam ar to, ka varbūt iepakojumu mēs uztaisam tai problēmas risinājumam, bet pie tā paša risinājuma mēs neesam tikuši. Tāpēc šī trešā punkta, tas, kurā mēs varam iestrēgt un tajā caurulē tur iesprūst, ir šis dziļuma grēks, kas ir šī mānīšanās, šis apmāns. Tev ir jāskatās patiesībai acīs un nav jāsako aplamajiem impulsiem. Tev ir jānonāk pie tā, ka tu esi kaut kas vairāk nekā tikai šis projekts un šī problēma, nekā tavs darbs vai tavs sasniegumi. Un tāpēc tev ir jāsako patiesīgumam. Jo tikai ar patiesīgumu un autentiskumu tu vari līdz galam izskaidroties ar visām problēmu risinājumu iespējām, ar visiem, piemēram, kaut kādām konfliktu risinājumu iespējām, kas notiek ceturtajā punktā. Jo ceturtais punkts savukārt ir ļoti būtisks, jo tur notiek tā pēdējais lielais dialogs, pirms tu pieņem lēmumu, ko tu tagad darīsi. Ko tu tagad darīsi? Piemēram, tajā, ko es teicu par to dzimšanas dienu sievai, tad šis ārējais impuls var būt tāds, ka tu ieraugi, tu domā, ko es vai viņai uzdāvinu, un tu sāc skatīties apkārt, un piepieši tu ieraugi internetā plakātu, ka Kuldīgā notiek ļoti labs koncerts. Un tu piepieši koncentrējies uz tevi, viņš paliek prātā, šis ārējais impuls, un tu saki, jā, es tagad sākšu viņu apdomāt. Un tas ceturtais punkts ir tas brīdis, kad mēs esam paņēmuši kaut kādu ārēju impulsu un sākam viņu no visām pusēm redzēt viņa sliktās puses, negatīvās puses, pretestības, grūtības. Un patiesībā šis punkts viņš raksturo to, ka tagad man ir jāmēģina redzēt visas iespējamās pretestības, pretruns un grūtības šīs problēmas risinājumā. Un tieši tas raksturo ceturto eneagrammas raksturu, jo šis ir tāds raksturs ceturtais, kurš ir spējīgs sastapties ar vissarežģītāko, ar visgrūtāko, ar visļaunāko un sāpīgāko. Tur viņš ir liels eksperts tajā, ka viņiem ir drosme sastapties ar visu iespējamām pretestībām. Patiesībā ceturtais punkts pirms tā grāvja ir ļoti izšķirošs, jo tagad ir tā, ka vainu tad mēs ķersimies pie rīcības, vainu mēs tad pieņemsim to lēmumu, vai atkal paliksim joprojām filozofēšanā un visādos meklējumos, un var gadīties, ka tad, kad mēs nevaram, ja tā pretestība ir lielāka, tā pretestība mūs uzvar, piemēram, es konstēju, kad uz Kuldīgu mēs nevaram braukt, jo tas ir pa dārgu, vai, piemēram, nebūs, kur atstāt bērnus, vai
vai savukārt tur kaut kāds cits problēmas ir, tu, tev nekas cits neatliek, tev ir jāatgriežās atpakaļ droši vien jau pie otrā, un tie arī viss šīs līnijas kaut ko varētu nozīmēt, ka, ja tu konstatē, ka pretestība ir pa lielu, tas nedara, tev ir jāatgriežās pie jautājuma, ko tad vai es tomēr daru. Un atkal jāskatās uz kaut kādu ārēju impulsu, kas tev atkal virza tālāk. Vai atkal, teiksim, tas tā destruktīvais ceļš būtu tāds, ka tu konstatē, ka uz kūdīgu braukt nevar, jo ir pārāk dārgi, jo nezinu kas, tu nonāc panikā un iekrīt atpakaļ pirmajā raksturā vai pirmajā punktā, un tu atkal plēsi mapas, un tu esi neapmierināts ar to, kas ir, un beigās tu esi neapmierināts ar to, ka vispār šī dzimšanas diena ir. Bet tev ir tad tālāk tomēr jānomierinās un jānoņem tās dusmas nost, un jāiet tālāk uz otro un jāsaka, bet ko tad tomēr es vai daru? Bet, protams, vislabākais ir tad, ja tu tomēr konstatē, ka braukt uz kūdīgu var, bērns var uzticēt auklītei, lai arī tālu jābrauc, tomēr mēs aizbrauksim, un tu esi ļoti tuvs tam, lai pieņemtu šo vēmumu. Šajā ceturtajā punktā cilvēkam esot, bieži vien ir tā, ka tu piepieši saproti, jā, ka filozofēt par kaut kādu problēmu un risinājumiem jau ir viena lieta, un tā ir visai patīkama, un ko tik nevar izdomāt, bet lekt pārtam grāvim un ķerties pie lietas nozīmē patiešām reāli kaut ko sākt mainīt. Un šajā punktā bieži vien cilvēki joprojām jautā, kāpēc man tas ir jādara, kāpēc tā tas ir noticis, kāpēc man dzīvē ir jāstopās ar šo problēmu vai šīm grūtībām. Labāk vai to dara kādi citi, kas par to ir atbildīgi, piemēram, mani vecāki vai valsts vai kas tur vēl. Un te ir tā milzīgā iekšējā izskaidrošanās, kas notiek šajā punktā. Un kamēr bailes no pārmaiņām ir lielāks nekā ilgas pēc pārmaiņām, tu nevari šim grāvim pārlekt. Un jā, nu tu visu laiku skaties apkārt, un tāpēc arī ceturtā dziļumgrēks ir šī skaudība, ka viņš salīdzina sevi vienmēr ar citiem, salīdzina sevi vienmēr ar citiem. Un tas, kas šajā punktā var notikt, ir, ka tu pārāk iegrimsti tajā, ko tu domā par šo problēmu, par tajās pretestībās, tai tu iegrimsti savās sajūtās, un tu pazaudē to realitāti. Vai tu dramatizē to situāciju, tu vienkārši saki, jā, bet kūdīgi, tas taču ir ārprāts, tas nav iespējams, tur, kas tur vispār var notikt, tur vētra var sacelties, un tu vienkārši to visu dramatizē tajā pat laikā, tu attālini. Sevi tu negribi to darīt, tu negribi lekt, tu negribi doties pārmaiņās. Un tikai tad, kad šis te ceturtā dziļumgrēks pārvēršās viņa gara dāvanā, kas ir tāda emocionāla izlīdzsvarotība vai emocionāls līdzsvars, tu esi gatavs doties tālāk, tu esi gatavs lekt. Jo, lai lektu, mums ir vajadzīgs balans, mums ir vajadzīgs nostāties ar abām kājām uz zemes, mums ir vajadzīgs līdzsvars, vai mēs lektu pāri grāvim, nevis tajā iegāstos iekšā. Un tas grāvis patiesībā ir arī tāds tukšums. Tas ir vistālākais punkts no tā, ka viss bija labi un ka nekāda problēma nebija. Jā, tas ir tas brīdis, kur tad varbūt vislielākā izmisuma brīdis, tu saproti, tu nevari nelekt un tāpat laikā tu nespēji lekt. No tāda psiholoģiskā viedokļa var teikt tā, ka ja tas devītais punkts ir tāda nu, maksimāla integrācija, ka dzīve ir piepildīta, tad tas grāvis, kas ir viņam pretī, ir tāds maksimāls izmisums. Un cits starpā es esmu mazliet domājis tajā, ka, tiesību sagot, pat vienreiz pat tā dabā redzējis to, ka, ja, piemēram, mēs iedomājamies altāri, krustu, un tad, kad mēs esam pretī krustam ar kaut kādu savu izmisumu, ar savu neziņu, ar savu nespēju, tad mēs patiesībā esam pretī kaut kādai dzīves pilnībai. Mēs stāvam pretī, jā, vislielākajai pilnībai. Un mēs esam tur pretī, tur apakšā, it kā apakšā, bet tāpat laikā pretī krustam. Un mēs esam pilnīgākā tukšumā un izmisumā un neziņā.
Un tas, man liekas, šeit arī parādās šie te milzīgie pretstati. Bet ir jāvec. Ir jādodas. Ir jāvec pār šim grāvim. Tev ir jāvec nezināmajā. Tu vari, protams, atkrist atpakaļ tajā, ko tu zināji, tajā, kur tā problēma. Tu vari iedomāties, ka, ja tu kāpsies atpakaļ, tu nonāks atkal tur, kur tā problēma nebija. Bet patiesībā tas ir pilnīgi strupceļš, jo tā dzimšanas diena tomēr tuvojās un nav vairs daudz arī laika. Dzīve var izrauties vai nu jaunā pakāpē vai iet bojā. Kierkegora vārdiem tas ir tas lēciens ticībā. Tiltu tur nav, tev ir jāvec uzticībā tam, ka tu ieliks tajā kvalitātē, kas tev ļaus tālāk iet uz priekšu. Un pie tā piektā punkta, tu vari nonākt tad, kad tu esi ilgāku laiku tomēr pasēdējis tajā pie tā grāvja, nevelti pie tāda skaidra risinājuma, pie tādas iekšējas skaidrības, pie iekšēja līdzsvara nosvērtības, tu var nonākt tad, ja tu esi pietiekoši ilgu laiku pasēdējis krīzē. Un tas ir tas aicinājums no krīzes neizvairīties, bet dot viņai savā dzīvē telpu, sēdēt pretī altārim, sēdēt pretī krustam, sēdēt pretī tai pilnībai esot vistālākajā punktā no šīs pilnības, neuzlīmēt krīzai ātru plāksteri vai kaut kādus labus padomus, uzlikt viņai to nē, bet pieņemt lēmumu. Un pieņemt lēmumu tev palīdz tieši tas, kas ir šī te piektā rakstura iezīme. Jo tikt uz priekšu, teiksim tā, vai tu atkal atgriežoties pie tās pašas jēgas, vai tu tiktu tālāk uz nākamo punktu, tev ir jāatvarās tam magnētam vai tam aicinājumam, kas nāk no tā nākamā. Vai tu tiktu pāri grāvim, tev ir jāatvarās tam, kas ir piektā rakstura nobredušās kvalitātes, kas ir skaidrība, kas ir lietišķums, kas ir spēja analītiski raudzīties, izvērtēt, pieņemt lēmumu bez lielkām emocijām. Un tas ir tas, uz ko raugoties, tu saņem šo impulsu, ka tu vari lekt. Un tad, kad tu esi pārvecis, tad tev ir tagad tāds prieks, tev ir skaidrība, tu esi pieņēmis lēmumu. Un tomēr joprojām šis te lēmums dzimšanas dienas kontekstā, mēs tomēr iesim uz to koncertu, mēs brauksim uz to kuldīgu. Tu esi priecīgs, ka tu esi to izdomājis, ka beigās tu esi saņēmies, bet joprojām tas viss ir tavā galvā. Tas ir tavs lēmums, bet vēl nekas nav sākts darīt. Un tāpēc šajā punktā tas risks ir palikt tikai tajā teorijā. Ka tev jau liekas, ka viss ir izdarīts tajā brīdī, kad tu esi izlēmis iet uz koncertu un braukt uz kūdīgu. Bet gluži tā tas vēl nav. Tāpēc ka vēl ir tagad ir kaut kas jādara. Ir jānopērk tā biļete, ir tas viss, ir jāpārsteidz sieva, ir tas viss jānoorganizē. Un piektajam raksturam vislabāk patīk būt tādā teorija pasaulē. Viņš ir izdomājis, kā kaut kam vajadzētu būt, bet tā viņa problēma ir, ka viņam ir problēmas kaut ko īstenot. Vai ne? Viņš ir uztaisījis skaistu konceptu, kā tas būs, bet tad, kad jāsāk kaut kas darīt, tad viņš tiek pieķerts taisot jaunu konceptu kaut kur citur. Un piektais raksturs vai piektais punkts vienmēr ļoti šaubās, vai viņam izdosies. Un tas ir tas arī tās lielais risks tajā piektajā punktā, ka tu esi izdomājis, ka tu tagad brauks to kūdīgi tev, protams, sākās tā, bet vai man izdosies, vai man pietiks spēka, vai man pietiks drosmes, vai man pietiks tas un tas. Un tāpēc piektā dzīvuma reakcija ir skopums. Bet tas skopums ir bieži vien arī apslēpts, jo piektais raksturs ir spējīgs ļoti daudz ko sakrāt,
ļoti daudz resursu dabūt, bet aizmirst tieši, ko viņš ir sakrājis. Un viņam liekas, ka nekā nav, jo viņš vienkārši nezina, ko viņš ir sakrājis, tas apsvērtais kopums. Tev ir jādavās ar to izdomāto ideju. Tev tagad viņa ir jāīsteno. Un tas ir tas, kas ir sestajam punktam vai sestajam raksturam, jo sestais ir viņa šīta gara dāvana ir ticība. Viņš uzticās, viņš lojāls. Viņš ir lojāls iepratī tam, ko viņš ir izdomājis, ko viņš grib darīt, kur viņš piedalās. Un tieši tāpēc tas galvenais dzinējs spēks vai tikt no 5. uz 6. Tev ir jānotic saviem spēkiem. Tev ir jābūt gatavam dalīties ar to, ko tu esi sapratis, ar to, ko tu esi izdomājis. Tev ir jātic, ka tev ir pietiekami daudz resursu, kurus iztērējot, tu nekļūsi nabagāks, tu nekļūsi nespēcīgāks. Tu nedrīkst pieķerties tam savam lēmumam kā tādam dārgumam, bet tagad viņš ir jāīsteno. Viņš ir jāliek vietā. Un tikai tas var tev palīdzēt nonākt pie šī sestā punkta. Un sestais punkts ir faktiski tāds, kur tu atkal nonāc pie, tev ir vajadzīgs kāds ārējais impulss, arī tas ir tā saucamais šoka punkts, jo tagad tev ir pilnībā jānododas tam, vai tu atrisinātu šo problēmu praktiskā veidā. Tev izdomātais risinājums ir jāiemieso dzīvē. Varētu teikt tā, ka te arī ir vajadzīga lūka palīdzība, jo vai tu nopirti koncertu biļeti, tev ir vajadzīgi citi cilvēki. Vai tu pārsteigtu savu sievu, tev ir tomēr vajadzīga šī sieva, kuru pārsteigt. Tu nevari, tas nevar notikt kaut kādā teorētiskā veidā. Tev ir vajadzīga saskarsme ar ārpusi. Un tas ir tieši tas, ko mēs varam mācīties no šī sestā punkta vai sestā rakstura, ka tu pārspēj šīs šaubas, tev ir drosme rīkoties, tu ķeries klāt pie lietas, tu visi savas šaubas noraidi un tu dari to uz priekšu. Varētu teikt tā, piemēram, salīdzinot ar tādu varbūt mazliet lielāku problemātiku, piemēram, ja cilvēks ir alkoholiķis, tad viņš, tad, kad konstatē to, ka kaut kas nav labi, vai kāds viņam to pasaka, viņš arī iet sauri šiem punktiem, viņš mēģina atrast risinājumus, ko es tagad darīšu, kā es tagad to visu mēģināšu labot, bet tad viņam ir vajadzīgs kaut kas no ārpuses, kāds impulss, kurš pasaka, klau, bet tur ir tāda anonīma alkoholiķa, tev vajadzētu tā kā varbūt aiziet, un tad ir tāda milzīgā strīdēšanās, vai es spējušu, vai es varēšu, tur būs visādi alkoholiķi man priekšā, un es jau tāds īsti vēl neesmu, kā es to varēšu izturēt, un tad ir tas brīdis, ka tev ir tā kā jāpieņem lēmums, nu tad es iešu uz turienu, vai es neiešu uz turienu. Un tas piektajā raksturu vietišķums vai tā skaidrība ļauj tev ieskatīties ļoti analītiski tevī un teikt, man tomēr ir jālēdz, man tomēr tur jāiet. Bet tas stāsts ir par to, ka tev ir vajadzīgi citi cilvēki. Tu nevar šo problēmu atrisināt viens pats, un tāpēc vai pat tiešām aiziet līdz šai tev sapulcei, Tev ir nepieciešami tie, kas tajā sapulcē tev līdzās ir. Tev ir vajadzīgi citi cilvēki, vai tu varētu nostabilizēties tajā jaunajā zemē, kurā tu esi ielējis. Nedomā, ka tu varēsi to izdarīt viens pats. Un 7. punkts, pie kā tad, kas varbūt ir atkal joprojām tas rīcības punkts, tas ir tas brīdis, kur tu esi uzvarējis savus šaubas, tev kļūst viegli, un 7. Raksturam ir tā izjūta, ka dzīve ir tāda viegla vieta, vieglāka vieta, un ir forši dzīvot viegli. 7. Punktā tu redzi, jau kaut kas ir sasniegts, vai ne? Tu jau redzi, rokās jau ir biļetes, benzīns ir ievietas, tagad mēs varam tūlīt doties. Ar alkoholiķi mēs varam teikt, viņš jau ir kādu laiku bijis skaidrā, viņš redz, ka tas darbojās, super, tas ir izdarīts, tas vienkārši ir. Un tas kārdinājums tajā 7. Punktā ir palikt pie tā, kas ir sasniegts un atteikties no tālāka, sīksta, cītīga, čakla darba.
Septītā punktā parasti ir liels risks, ka vienkārši mēs apmierinamies ar to, kas ir, mēs esam laimīgi, mēs jūtamies forši, un tur mēs arī paliekam. Tāpēc tas risinājums, vai tu tiktu tālāk jau uz priekšu, pie 8. un 9., tev ir nepieciešams cītīgs, lietišķis, sīks darbs, pieķeršanās pie tā, ko tu esi atradis, neļaut nekam sevi novērst, un tās ir tā septītā rakstura nobriedušās īpašības. Astotais jau ir gan rīz pie beigām. Bieži vien mēs šo astoto punktu izlaižam un neņemam vērā, jo astotais patiesībā ir tas punkts, kur darbs ir noslēgts, kur viss ir izdarīts. Mēs esam bijuši uz koncertu, mēs esam to visu piedzīvojuši, bet tagad tas ir jānosvin. Astotais punkts vienmēr atgādina, ka tad, kad problēma ir atrisināta, projekts ir pabeigts, darbs ir izdarīts, tas ir jānosvin. Jo nekad nedrīkst aizmirst nosvinēt to, ar kam tu esi ticis cauri. Tās ir tās gabilas, tas tie ir tie svētki, tas ir tas ekcess, kas astoto raksturo, ka mēs, tad, kad tas viss ir izdarīts, mēs jūtamies varani, mēs jūtamies labi, mēs jūtamies superīgi. Un kārdinājums ir astotajā punktā vienmēr tāds, ka sāk domāt, ka tu viens esi to visu sasniedzis. Bet patiesībā nē, tev ir jāatcerās, ka ar tevi kopā ir bijuši daudzi cilvēki, daudzi redzami un neredzami spēki, augstāks mērogs nekā tu esi pats. Tāpēc astotajā punktā vai astotajām raksturām vienmēr tas kārdinājums ir tāda augstprātība vai tāda nicīga izturēšanās pret pārējiem, pret citiem, dominēšana, kontrolēšana citu. Bet tas, tā Dieva dāvana ir, ka tu apzinies no vienas puses savu lielumu, bet tāpat vaikā tu saproti, ka pār tevi ir kaut kas lielāks. Un ir svarīgi nevis pieķerties pie tā rezultāta un tagad viņu tad visu mūžu, tagad visiem stāstīt, cik tu esi labs un labs bijis un varens, bet kaut kādā nozīmē to rezultātu aizmirst. Un tie, kas to neizdara, tad kļūst par tādiem cilvēkiem, kas varbūt kādreiz 20 gados uzrakstījuši labu dziesmu, un pēcāk viņi ir tāpat to sapriecējušies, ka vairāk neko nav spējuši uzrakstīt, un vēl 70 gados visiem stāst, vai viņi ir to dziesmu dzirdējuši, ko viņi 20 gados ir uzrakstījuši, kas, protams, ir mazliet dīvaini. Un tas ir tas, ja mēs neaizmirstam šo rezultātu. Rezultāts mums ir jāaizmirst, bija labi, darbs ir nosvināts, bet tagad, kad viss ir beidzies, mēs nevis skatāmies uz atpakaļ un tīksmināmies ar to, bet esam atvērti 9. Punktā esot pretī jauniem aicinājumiem, pretī jauniem uzdevumiem. Stāstā par dzimšanas dienu, es tā izdomāju, ka tas varētu būt apmēram tā, ka tad, kad tas koncerts ir noskatīts, tad vakarā cilvēki abi aiziet, piemēram, kuldīgā uz Goldīgan rūmu, kas ir ļoti laba kafēnīca, tā ir tāda reklāmas palas. Un tur viņi nosviņ šo te vakaru, iedzer vīnu un pastāst viens otram, kā viņi ir jutušies un nosviņ šo dzimšanas dienu. Un nonāk atkal pie 9., kad, kā teikt, vīrs un sieva, viņi abi ir apmierināti ar savu dzīvi. Tāds ir šis, teiksim, tas ceļojums cauri šiem te 9 punktiem, kur, ja mēs zinām katru šī punkta dziļumgrēku un katru šī punkta gara dāvanas, mēs varam, piemēram, ņemt kaut kādu savu dzīves problēmu, vai nu tādu, kas ir noslēgusies jau, un ko mēs esam atrisinājuši, es, piemēram, ja jūs gribat, patrenēties tajā, tad jūs tā varētu izdarīt, jūs varat paņemt kaut ko, kas jūs dzīvē ir atrisinājies, un mēģināt iet no sākuma caur šajai problēmai līdz pat galam, un mēģināt identificēt šos punktus, kādā veidā jūs varat šo problēmu strukturizēt pēc šiem te 9 eneagrammas punktiem. Un savukārt, kādu vēl neatrisināt līdz galam problēmu, un noteikti jūs jau esat kaut kādā šī problēmas posmā, jūs varat sākt no pirmā un tad konstatēt, aha, es piemēram esmu iestrēdzis trešajā, vai es esmu pārveicis pār grāvim, bet
bet joprojām esmu piektajā. Un tad, kad tu konstatē, kur tu esi savas problēmas risinājumā, tu piepeši vari saprast, aha, bet kā es varu tiek tālāk, man ir jāizmanto nākamā punkta kvalitāte. Tā man palīdzēs izrauties no tā iestrēguma un doties tālāk. Interesanti, ka, piemēram, es esmu tajās izdevas lapiņā uzrakstījis tādu vienu mazu piemēru no Bībeles, ar ko es arī noslēgšu. Tas ir mums labi zināmais stāsts no Marka evaņģēlija par aklā dziedināšanu. Un stāsts bija apmēram tāds, ka Jēzus nāca Betsaidā un pie viņa atveda aklu cilvēku un lūdza, lai viņš viņam pieskarās. Un tad viņš paņēma aklo pie rokas, izved no ciema, spļāva viņam acīs un jautāja, vai tu kaut ko redzi. Un tas aklais teica, ka viņš redz cilvēkus, kas ir līdzīgi kokiem, kas staigā. Tad Jēzus atkal uzlika uz acīm savas rokas. Viņa acis atvērās, viņš kļuva vesels un redzēja visu skaidri. Un tad viņš sūtīja viņu uz mājām un teica, dodies uz savām mājām, vienam neko nestāst. Un ja mēs šo evaņģēlija notikumu mēģinām uz viņu uzlikt šo te 9 punktu matrici, tad mēs varam piepeši šo notikumu ieraudzīt kā tādu ceļu cauri dažādiem posmiem. Nu, piemēram, mēs redzam, ka no sākuma pie Jēzus ved kādu aklo cilvēki, par kuriem mēs nezinām, kas viņšim aklajam ir, bet skaidrs ir, ka šie cilvēki ir satraukušies par to, ka šis cilvēks cieš, un viņiem ir kaut kāda izjūta par to, ka kaut kas īsti labi nav, ka šis cilvēks ir akls, un varbūt pirms Jēzus bija nācis, cilvēkiem likās ir okei, okay, ka tur viens aklais staigā, viņš Dievs sodīts, vai nu viņš staigā, bet kaut kā tajos cilvēkos bija tā sajūta, ka tā Jēzus klātbūtne liek viņiem to pārvērtēt. Un viņiem ir tā iekšējā sajūta, ka varbūt, ka Jēzus varētu šo cilvēku dziedināt. Un ar to šie cilvēki jau ir tajā pirmajā punktā. Viņi ir neapmierināti ar to situāciju, kad ir viens aklais, kuru apsmēja, kurš ir nicināts, par kuru daudz domā, ka viņš ir Dieva sodīts. Ko darīt? Viņi atved viņu pie Jēzus, un tas, ko Jēzus dara, viņš nedziedina viņu to daļu. Kaut gan arī tāds variants varētu būt, bet viņš viņu izved ārā no ciema. Un, jā, viņš viņu izved ārā no to cilvēku vidus. Aklais ļaujas sevi vadīt, kas no vienas puses varētu būt viņa pasivitāte un apātiskums, bet no citas puses uzticēšanās. Un tad, kad viņi ir izgājuši no ciema un paliek viņi divi vien, tad tas stāsts ir, kas tagad būs tas ārējais impulss, kas būs tas spēks, kas satricinās šo apātiju, kas satricinās šo aklā cilvēka paralīzi, šo teiksim, ka ir labi, kā ir. Tas nekas, ka es neredzu, es pat neredzu to, ka es neredzu. Ir labi, kā ir. Un aklais ir cilvēks, no kur nekāda iniciatīva nenāk. Jaunā darībā mēs redzam stāstus, kur, piemēram, tie cilvēki, kurus Jēzus dziedē, ir ļoti aktīvi. Vieni kliedz, citi metās ceļos, citi ķerās Jēzumu klāt. Šis cilvēks neko tādu nesaka, nekas tāds nenotiek. Un tad Jēzus pats kļūst par to arējo impulsu. Trešais punkts. Viņš spļauj aklajam acīs. Vecajā Bībeles tulkojumā droši vien cilvēki mazliet apulsuši no šādas Jēzus darbības mēģinātu kaut kā notušēt un teica, ka Jēzus varbūt ņēma no zemes tur dubļus un tad spļauties dubļos, tad viņam tām acīm tur tā. Bet patiesībā, ja mēs skatāmies originālā, tad Jēzus spļauja acīs cilvēkam. Nu, diezgan traki vispār, ka viņš tā dara. Un ja kāds tur iespļauja acīs, tas pazemojums ļoti liels ir. Un patiesībā varbūt tas ir vienīgais, kas tajā brīdī spēja vispār šo cilvēku kaut kā iztricināt laukā. Tas ir tāds pilnīgs šoks, tāpēc arī, tad mēs redzam, un trešais punkts ir šoka punkts. Notiek pilnīgi tā cilvēka satricināšana. Un viņš, jā, nu tas tā kā varētu teikt,
Tā kā tev iespēja acīs, tu piepieši jūties ļoti pazemots, ļoti nicināts. Un caur to, iespējams, šis akvais nokļūst, viņš dabū pieeja pie tā, kas patiesībā ar viņu notiek. Viņš ir nicināts, viņš ir pazemots. Citi viņu apsmēja, citi uzskata, ka viņš ir Dieva sodīts. Viņš piepieši sastopās ar to, ar ko viņš ir sen apradis, un kas viņam šķiet normāli. Un tajā brīdī viņš konfrontējās ar savu nožēlojumu situāciju un sajūt, ka kaut kas nav labi un ka tālāk uz priekšu tā nevar. Un tāpēc kādreiz ir tā, ka mums dzīvē, un to varbūt mēs pēc tam tikai saprotam, ka tā ir bijusi kaut kāda Dieva pieskāriens, arī tādi šoka brīži, tādi kaut kāda likteņa sitieni, caur kuriem Dievs ir spējis izmantot šos brīžus, lai mums pieskartos un mēs pamostos. Un tas šoks ir tik liels, ka viņš varētu teikt tā, viņš katapultē to akvo pāri grāvim, viņš katapultē akvo pāri grāvim un akvais nu sāk redzēt, taču viņš redz ļoti neskaidri. Viņš saka, es redzu cilvēkus līdzīgi kokiem staigājam. Un tas ir, ka kaut kas jau ir tā kā noticis, bet viegli ir palikt tajā neskaidrībā, tajā migvainumā. Vēl nav īsti skaidrs, ko akvais redz. Un tāpēc viņam vajag to otru impulsu, kas ir, ko tas sestais punkts mums atgādīja, ka mums vajadzīgs tas otrs impulss. Jēzus viņam vēlreiz pieskarās, bet šoreiz ļoti maigi. Ļoti maigi. Un nu, akvais redz skaidri. Un tas septītais punkts tālāk mums saka, lūk, problēma ir atrisināta, draugi ir priecīgi, kas veda šo akvo pie Jēzus, dziedināšana ir notikusi, bet tā ir, ja tā var teikt, vēl jānosvina. Un tāpēc Jēzus dod akvajam tālāks norādījums, sūt viņu mājās uz ciemu, un tas nozīmē, ka viņš viņu sūta tur, kur šis akvais nonāks uzmanības centrā. Ka visi viņam pievērsīsies, visi viņam jautās, visi viņu abrīnos, viņš būs dienas varonis, viņš būs tas galvenais. Un tas ir tas astotais punkts, kur, vai astotais raksturs, kur ir tā sajūta, un es te tikai kaut kas esmu. Un tad pamazām akvais atgriezīsies dzīvē, viņam būs jāintegrē atrisinātā problēma savā dzīvē, viņam būs jāsāk dzīvot jaunu dzīvi kā redzīgam cilvēkam, un kādā brīdī viņš sastapsies ar kaut kādiem nākošajiem izaicinājumiem, nākošajām problēmām, bet par to jau, protams, tas ir cits stāsts. Nu jā, tas tāds piemērs, ka mēs varam, un kas man liekas ļoti interesanti, ka mēs varam daudzas matrices, ne tikai, piemēram, šo, bet arī kādas citas šādu veidu matrices uzvekt uz evaņģēlija tekstiem un piepieši redzēt, ka viņi palīdz mums šos tekstus saprast to, kas viņos, ko viņi mums vēstīja, kas tur tiešām notika. Tas tāds vienkārši piemērs, jūs varat arī savā izdevuma materiālā par to vēl paskatīties. Un tā. Tas bija tas, ko es jums gribēju pastāstīt mūsu ierobežotajā laikā. Man bija arī doma dot jums vienu uzdevumu, bet es domāju, ka tas varētu būt kaut kā tā, ka jūs paši varat padomāt, kā es teicu, ņemt kaut kādu savu dzīves problēmu un mēģināt iziet viņai cauri, sekojot šiem 9 punktiem un paskatīties, vai šis te modelis jums der, vai šis modelis jums var palīdzēt vai saprast to, kas notiek jūs dzīvē vai jūs darbā vai kādās citās jūs dzīves vietās. Tik daudz. Varbūt jums kādu jautājumu, vai jūs sakat, mēs neko nesapratām, kas te vispār notika. Lūdzu. Tajā septītajā punktā varbūt ne
Jā, tu, protams, vari sapriecāties par daudz un pazaudēt fokusu, ka tev joprojām ir, vēl joprojām tā problēma nav, kā lai pasaka, viņa nav sasniegusi savu galējo punktu, tas risinājums. Septītais ir tas rīcības brīdis, un ja tu sapriecājies par tiem pirmajiem panākumiem, piemēram, ceļot šo draudzes namu, tajā brīdī, kad mēs esam uzcēluši sienas un uzcēluši griestus un ielikuši logus, mēs varam ļoti sapriecāties par to, ko mēs esam izdarījuši, un tagad sākt visiem stāstīt, cik mēs esam lieli un vareni, un kā mums ir izdevies, un vispār aizmirst komunikāciju par tēmu, ka mums vēl šeit ir 50% jādara, un ka šeit mums ir vajadzīgi vēl ziedojumi un atbalsts, un tamlīdzīgi, un faktiski mēs ar šo te nespēju turpināt darbu, mierīgi strādāt uz priekšu, pārāk nesapriecāties par to, kas ir, bet, protams, arī priecāties, bet nesapriecāties, mēs varam visu to projektu iestrēdzināt, tur, kur piepeši viņš ienās kādā nāves punktā. Var arī teikt tā, ka, pieņemsim, tad, kad tu esi uzcēlis tās sienas un tos griestus, var notikt tā, ka piepeši tu saproti, nu, varbūt tas nav labākais piemērs, bet ja kurā brīdī, ka tu esi jau izdarījis kaut ko diezgan daudz, tu piepeši var konstatēt traki, nedara. Piemēram, jūs aiziet ar sievu vai vīru šo koncertu, tur izrādās grupa nav atbraukusi, atbrauc kaut kas pilnīgi garām kasē, kā teikt, un tu saproti, nē, nu šī te būs traki, vai ne, kaut kas ir jādomā, kaut kā situācija ir jāglāb, un tad tev ir jāatgriežās atkal pie tā, un tad tās būtas viņas tā var paskaidrot, vai ne, tad tev ir jāatgriežās vai nu pie piektā, un tev ir jābūt tai skaidrībai, kā es tagad varu no šīs situācijas iziet, kādā veidā es varu kompensēt šo drausmīgo izgāšanos, vai ne, ko es varu tagad tajā vakarā vēl izdarīt, vai tas vakars beigtos labi, vai kā svitā gadījumā, tad tu krīt vispār jau tajā pirmajā, kur ir tā neapmierinātība un dusmas, un viss sākās no sākuma, patiesībā tev viss tas ceļš jāiet no galva. Tā kā faktiski, jā, tās iespējas ir, piemēram, tajā 7. Punktā ir šādas. Nu, arī citos pārējos punktos varētu būt līdzīgi. Jo tev vienmēr iespēja ir atkrist atpakaļ, un tajā pat laikā, jā, tev ir... Tev, un tikai tad, ja tu turpini ar šo 7. Punkta cītību un lietišķumu tālāk uz priekšu, tu var sasniegt jau to nākamo posmu un pabeigt to visu. Un kādreiz varbūt tev, ja kaut kas aiziet greizi, tad tev ir jāizmanto atkal šo te abu punktu resursu, lai tu varētu iet uz priekšu. Jo ja tu vienkārši to neizmantos, ja tu turp, tad tu ļaus, vai viss notiek, kā notiek, tad visbiežāk var gadīties, ka tas beigsies bēdīgi. Kaut kā tā. Jā. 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 Jā, tas visticamākais varētu būt, teiksim, jā, droši vien, ka šis punkts, ko viņš noteikti būs tā kā iepriekš jau, nu, tā kā iedomājis, ka varbūt tā varētu būt, vai ne, ka sievai... Jā, ļoti iespējams, bet tik un tā, šajā 4. Punktā, nu, te notiek tā izvērtēšana, ka nu, varbūt viņš neiedomājas, bet viņam tā kā vajadzētu iedomāties to, ka nu, kā būtu, ja, piemēram, sieva atmest atpakaļ tās biļetes. Bet, nu, tomēr viņš saka, varbūt kaut kā nebūt, es tikšu cauru, un viņa neatmenies atpakaļ, viņš lec pāri, viņš nopēr biļetes, viņš dod tās sievai, un te, kā jau 6. Punkts piepildās visbriesmīgākais scenārijs, vai ne, kā 6. Raksturam, no kā viņš parasti baidās, biļetes tiek atmest atpakaļ, un tiek paziņots, ka nekur mēs nebrauksim, un vispār.
Un tajā brīdī, faktiski, tajā brīdī ir tā, ka tu tiec atmests atpakaļ uz trešo, un tev ir steidzīgi nepieciešama jauna ideja. Tev ir tūdaļ vajadzīga kaut kāda jauna ideja, vai tu varētu ātri viņu izvērtēt un atkal piedāvāt. Un te varbūt ir tā, ka to, ko es nepateicu, ka tas, kuram raksturam mēs piederam, katrs, un kaut kādam raksturam, ja mēs katrs piederam, mēs esam vislielākie eksperti sava rakstura punktā. Sava rakstura punktā mēs var teikt tā, ka ja mēs esam piederam kaut kādā nozīmē mazliet jau pie tā nobriedušās savu rakstura puses, tad, kad mēs nonākam pie sava punkta, tur mums ir tā kā visvieglāk. Tur mums ir visvieglāk tikt uz priekšu. Līdz ar to mēs varam arī palīdzēt citiem tieši ar to sava rakstura kvalitāti. Es atbildēju? Kaut kā atbildē. Jā, lūdzu. Ka viņam viss vienalga. Un nekad vairāk viņš to nesāk. Nu, tas ir... Tas... Jā. Vecumā, kad būtu es vairāk mm-hmm. 11. Koncertu es dzīvē netais. Jā, jā. Aipsīja. Jā. Nē, nu, te ir tas lielais risks, jo tu vari tagad teikt, aha, šis... Man tā tad atmet biļetes atpakaļ, es tevi seju domāju, tad ko tagad, kas man vajadzīgs, kur es vēl varu kaut ko, bet es nonāku totālā rezignācijā vai totālā kūtrumā un pasaku, nu, ja tu nebrauc uz kūdīgi, tad vispār, ja, tad cauri, vai ne? Un tas ir tas, nu, kā šī te devītā punkta, viss tāds devītā rakstura varbūt, viss tā, nu, tā tumšākā puse, ka, nu, tā ir, nu, Tā ir tāda, pat nevar būt, ka kūtrums, tas ir tāds ļoti tāds pozitīvs vārds, kūtrums. Un arī neslinkums, tā ir drīzāk tāda nespēja neko darīt vai negribēšana vispār neko. Tu, tiksim, tas, kas man vienmēr patīk, tas ir Blomau tēvs vai ne, kur viņš ir, nu, nevar viņu nosaukt pa slinku vai pa kūtru, tas ir drīzāk tāds, ka viņam ir viss, nu, viņš tā kā nav iekustināms, viņam ir vienalga. Nu jā, un tas patiesība atkal nozīmē, ka tad, ja tev ir tomēr jādomā par to, kādas varētu būt tās pretreakcijas, un nerunāsim jau par šo dzimšanas dienas piemēru, bet varbūt daudz nopietnākiem piemēriem, tev tomēr jāpatur vienmēr prātā, kas būs tie atpakaļ ceļi, kas būs tas, ja piepieši izrādīsies, ka tavs risinājums nedara. Tā ir tā fleksibilitāte. Un tā problēma varbūt bieži vien ir tā, ka ja mēs tā kā neredzam to sistēmu tādu, kas var arī, ka tu var atgriezties atpakaļ un pārvērtēt kaut ko un atkal iet uz priekšu, tad mēs tajā trubā iestrēkstam un mēs vēl mēģinām spirināties, bet jo vairāk mēs spirināmies, diemžēl, jo vairāk mēs iestrēkstam. Un es jau domāju, ka droši vien arī katra mūsu dzīvēs ir daudz tādas trubas, kurās mēs joprojām esam iestrēguši kaut kādas problēmas, kaut kādas lietas, kuras mēs esam mēģinājuši risināt, neesam varējuši, un kaut kur mēs viņās esam. Un es tā iedomājos, ka tie ir tādi procesi, kas cilvēku dzīvēs varētu notikt. Un varbūt tā kā tas mums rosina domāt, kas ir tie tās lietas, kurās mēs esam iestrēguši, un varbūt ir vērts viņas višķīt pakustināt un paskatīties, kā tas ir. Jo, kas atkal ir tā labā vēsts, ka tomēr katrai problēmai ir risinājums, un šis te eniagrams, tās modeles saka, jā, ka ja vien mēs kaut ko risinām, mēs kaut kādā veidā varam atrisināt. Kā viens mans kolēģis teica, nekad nav tā, ka nekā nav, vienmēr kaut kas ir. Tur ir kaut kāda laba naiva, bet laba ideja apakšā. Jā, lūdzu vēl. Jā. Jā, tas ir tā kā...
ne tā, ka mēs gaidām, bet mums ir, kā lai pasaka, tev ir tas uzdevums, tev ir atvērties uz ārpus. Piemēram, tajā pirmajā impulsā, kas ir tas trešais, ja tu paliec šajā te rigīdajā pārliecībā, ka tikai tu zini tās atbildes, tikai es zinu, ko vajag otram, kas ir tas otrais raksturs, pie kā viņš vienmēr turis. Tu varbūt kaut ko izdomās. Tas varbūt arī tā būs. Bet ļoti bieži ir tā, ka tavi resursi ļoti ierobežot, un tu izdomās to, ko tu jau izdomāji pirms pagājušo gadu un uzdāvinās septīto kompaktdisku. Bet te ir stāsts par to, ka tev ir jāatverās uz ārpus, tas impulss vienmēr tiešām, tas ir kaut kas jauns. Kaut kas jauns, tā ir tā ideja. Tas ir kaut kas jauns, kas nekad nav bijis, kas ir vienkārši kaut kas tāds, kam tu tagad ķeries klāt un sāc viņu izvērtēt. Un savukārt arī, protams, pie tā devītā, kas arī ir tas šoka punkts, to devīto jau arī var izkustināt tikai kaut kas. Patiesībā to devīto vislabāk izkustināt pirmais, jo ja viens ir devītais, ja mēs iedomājamies, kā cilvēks, kurš pieder pie devītā rakstura, tad tikai viens pirmais, kurš nāk viņam virsū kā kaut kādas, nezinu, mēlns mākonis un ļau par pasaules ļaunumu vai kaut ko tamlīdzīgi, tas ir tas impulss, kas var to devīto kaut kā izkustināt no vietas. Un tāpēc tur ir tāda liela, tāda, zinām, tāda saita, ka no šī, tu pamosties vari tikai no, vai nu, ka tu esi izguvējies, kas ir iespēja, kas varbūt tā labākā iespēja, ka tu sāc pats skatīties, aha, tagad ir, es esmu pasēdējis mazliet mierā, bet es jūtu, ka šajā pasaulē vēl daudz uzdevumu, daudz, kas ir jādara, un tu esi atvērts iepratītām problēmām. Vai arī tiešām tā problēma te uzgāžās virsū un tu tiec pamodināts, te uzkrīt no skapīša virsū kaut kas uz galvas un tu esi augšā un tu sāc domāt, kas ir. Tad tev tā problēma vienkārši te uzkrīt. Un tas ir tas ārējais, jā, un arī pie tā sestā, tas ārējais impuls ir tas, ka man ir jārīkojās, man ir tagad... Man ir jārīkojās sadarbībā ar citiem, jā, tas ir tas, varbūt tās ārējais iemūs ir tie citi cilvēki šajā brīdī. Jo es saku, es visu nevaru izdarīt viens pats, vai es kaut kādu problēmu atrisinātu. Pat ja es esmu iedomājies, cik skaisti, es esmu pieņēmis lēmumu šeit sev draudzes centru, un man ir pilnīga skaidrība par to, kā tu būs, es viņu viens nevaru uzcelt. Un man ir jāiesaist cilvēks, milzīgs resurs, lai varētu to lietu izdarīt. Un ja es palieku pie tās idejas, ka man joprojām es dzīvoju tajā, nezinu, halucinācijā par to, kā te varētu izskatīties, tad es jau nekad neuzcēšu. Man nevajadzīgs tas. No. Ka man kāds atnāk un saka, vecīt, beidz sapņot, man ne, kaut ko dari. Un tas, nu jā, tas tīmpuls vienmēr ir ārē. Es redzamies tādu, protams, tas viss tāds spekulācijas, bet tas trīstūris jau eniagrama simbolā vienmēr atgādina to Dievu trīsvienību. Un tas varbūt pasaka, ka, lūk, Dievs tev uzrunā, tev ir nepārtraukt vajadzīga šī Dieva uzruna no ārpuses, tev ir vajadzīga šis ārējais impulss, lai tu varētu augt, veidoties, tu nevari viens pats, tev ir vajadzīga Dieva pieskāriem, ka Dievs tev baro, Dievs tev ved, vai ne? Un tas, ka tas... 3 tūrs, 9, 6, 3 šo te ārējo impulsu pa tiem atgādījumiem. Tas arī tāds atgādinājums pa Dievu klātbūt visā tajā ceļā.